tad spēle pret Latvijas universitāti, diemžēl atkal izvērtēs ne tā, kā bijām cerējuši. Diemžēl turpina mūs vajāt lielāku, mazāku savainojumu, atkal nebijām optimālā sastāvā. Tas, protams, pamatīgi ietekmē gan spēles, gan arī, protams, rezultāti. Nevar būt apmierināts ar šo spēli, protams, atkal katastrofāli. Gāja mums cīņā patlākušajām bumbām, ja viņi ja mūs groza izcīnīja vairāk nekā mēs. Līdz ar to divām daudz papildus iespējas viņiem. Protams, ļoti gāja, kā jau tas ierasts, mums iet pret fiziski spēcīgām un agresīvu aizsardzību piekopiešanu. Iet grūti, diemžēl to, ko runājām pirms spēles, spējām izpildīt tikai, manuprāt, viens rokas pirkstības saskaitāms, ļoti daudz pārtram bumbu, slikti kustās bumbu, līdz ar to grūti tikt ar diviem metieniem. Gribam pretnieku apspēlēt viens pret viens ar dribu. Viņam ir tāds lēmums, kuros mums nav priekšrocības. Jā, nu, lai gatavoties šādām spēlēm un šādas lietas pastīvētāk mums nesanāk daudz. Ar ko mums sanāca viens komandas treniņš tikai. Protams, ietekmēni ir tas, ka puiši spēlē savās skolu komandās un LBL 2, jā. Piekdienā dažiem bija spēle, līdz ar to sestdienā arī mēs tikai vienu treniņšu un spēlēt. Un tas, protams, atstāja iespēju uz to, kā komandas spēle mēs rādām. Tas īsumā viss. Piespēlējis pretiniekiem 26, mums tikai 10. Jā, nu, tas ir tas nepareiz lēmumu uzbrukumā, kas novad pie tā. Mēs izvēlamies spēlēt daudz ar daudz gribiem. Mums, jā, un tas nekādā veidā nevad pie tādas labas komandas spēles. Līdz ar to arī nav šīs rezultīvās piespēles. Mums bija līdz ar to arī procents uzbrukumā. Mums ir katastrofāls, nav jau no kurienes viņām rasties tām rezultīvām piespēlēm. Tātad vairāk jāspēlē, labāk jākustina bumbu. Mēs pārvarēsim šo te netikumu un niķi, pieturēt bumbu un visu censties atrisināt ar dribu. Tātad mans uzskats ir vairāk jāspēlē ar piespēlēm, jo būs vairāk piespēles, labāk kustiesies bumbu, būs vairāk iespējas brīviem sagatavot pie metieniem. Līdz ar to arī gan metienu procents būs labāks, gan arī rezultīvās piespēles. Bija arī tāds lietas, ko izpildīja spēlētāji, kādu spēles plānu? Nu, es saku, ļoti, ļoti epizodiski, jā. Bija pāris lietas, ko tu mēģināji no aizsardzības, kas arī epizodiski deva rezultāti, jā, bet, nu, kā jūs teicu, iepriekš, tātad grīžos, ka mēs varbūt nospēlējam labāk aizsardzībā, pievīlu pati aizsardzības galotni, tātad cīt. Viņi ir savu grozi, viņi gabūja otru iespēju un neredz to otru iespēju viņi arī izmantoja, jā. Līdz ar to nevar teikt, ka mēs nostādījām 11. Līdz galam katrā epizodē. Mums jāmācās ir neizslēgties, dažiem spēlētājiem tā ir problēma. Mēs izslēdzamies no spēles pēc atsevišām neveiksmīgām vai mazāk veiksmīgām epizodēm. Mēs pazaudējam koncentrēšanos, noguļam savus spēlētājus, ieskien iekšā, neatbloķējam vai ieskrējams noguļam. Tādā veidā daudz, būs daudz vienas.